Eiropas politiķu kaujas būs smagas. Tā šonedēļ gaidāmo Eiropas Savienības prezidenta izraudzīšanu prognozē diplomāti. Ja Eiropas prezidentu vēlētu nevis politiķi, bet iedzīvotāji, Latvijas kandidātes izredzes būtu lieliskas. Tā atzīst Vairvīķa Freiberga. Šodien valdībai slēgtām durvīm apstiprināja Latvijas pozīciju gaidāmajai Eiropas padomes sanāksmē un atbalstīja Vīķas Freibergas kandidatūras virzīšanu Eiropas Savienības prezidenta amatam. Stāst Judīte Čunka. Lielā starptautiskā darba pieredze un plašie kontakti padara Vairvīķu Freibergu par ļoti labu kandidāti. Arī viņas personības spēks ļoti noderētu konsolidējot 27 valstu darbu, tāpēc valdības sēdes uzsvēra Valdis Dombrovskis. Sabiedriskās domas aptaujas ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā parāda, ka Vairvīķu Freibergu tiek uzskatīta par vēlamāko kandidātu šajā amatā. Vīķas Freibergas izredzes esot palielinājušās, jo no vairākām valstīm saņemti pozitīvi signāli. Pati kandidāte savas iespējas nokļūt amatā vērtē kā lielākas par nulli. Ļoti nopietni kāpja atbalsts vispārējās publikas vidū, tiešām visas Eiropas Savienības apjomā. Tas ir ļoti skaidrs un jāsaka, ka ja tauta vēlēta, man būtu izredzes visai lielisks. Savukārt Eiropas Savienības augstā pārstāvja ārlietu jautājumos amatā Latvija atbalstīs paplašināšanās komisāru Oli Rēnu vai Zviedrijas ārlietu ministru Kārli Biltu. Tiekoties ar Saeimas Eiropas lietu komisijas deputātiem, ārlietu ministrijas pārstāvis atzina, ka Latvija šajā procesā gribētu lielāku caurspīdīgumu. Eiropas Savienības prezidenta izraudzīsies nevis pēc balsu vairākuma, bet gan pēc konsensus principa valdību vadītājiem vienprātīgi vienojoties. Zviedru prezidentūra joprojām intensīvi konsultējas ar visām dalību valstīm un kāds būs piedāvājums 19. Datumā, to mēs varam tikai minēt. Vērtējot kandidātus, ņems vērā neskaitāmas kritērijas – lielu mazu valstu intereses, politisku orientāciju, dzimumu līdzsvaru. Atsevišķas valstis mudinājuši vadošos Eiropas Savienības amatos iecelt sievietes. Vērtēs arī to, kādu valstu pārstāvi jau ieņem Eiropas komisijas, NATO un citu Eiropas institūciju vadītāju krēslus. Diplomāti prognozē, ka Eiropas politiķu kauja par pirmo Eiropas Savienības prezidenta krēslu būs gara un smaga. Debats var ievilkties līdz pat piekdienas rītam, un tā kā kandidāti ir daudz, lēmumu iespējams nāksies pieņemt pat divās kārtās. Daudz, kas, protams, būs atkarīgs no Zviedrijas prezidentūras spējas panākt vienot viedokli, un manu tāda sajūta ir, ka diez vai 19. Datumā būs iespējams pieņemt galīgo lēmumu par visām trim padomes virzītām augstām amatpersonām. Valdība vienojasies arī par Latvijas taktiku, ko darīt, ja nu Vairvīķa Freiberga tomēr netiek ievēlēta, kuru kandidātu tad atbalstīt. Detaļas netiek atklātas. Galīgo lēmumu pieņems Eiropa padomē, ministri prezidents, konsultējoties ar valsts prezidentu un ārlietu ministru. Tad vēlreiz paldies par jūsu atbalstu. Redzēsim, kā mums ir. Ceturtdienas vakarā tāpēc redzēsim, kādas tās varbūtības būs. Judīte Čunka, Ivans Milaus, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.